Opa, fedžotājs, spawneri dropu spawnā, kas ir ļoti episki. Labi, es nevaru paskrēt. Dod spawnerus, man, visi mani. Zagļi, visiem jābūt maniem, tas nav labi, ka jūs zogat man spawnerus. Ko tik maz. O, paga. O, tu it vēl metīs, cerams. Paga. Tā. Met, tu kuts. Fedžo, met davai. Bijušais admins, nu. Kā tu tā var izdarīt, nu. Vapšie, galīgs neesi, Fedžo. Fedžo, vat man šomaks. Pazastams. Tas gan vai grūts, labi tā. Nu metīs, o, jē. Aha, come on, vai. Prosta repak. Eu nu. Come on. Es tev vienu neceļu. Tas nav godīgi. Var te domāties tikai 12 spawneri. Tas ir pārāk maz. Man vajag vēl. Mums vajag vairāk spawnerus, karali Artur. Nu, Fed, nu resnēši, Džo, nu, davai tu uznibiet. Davai. Nu, tu zombi. Ko tu sevi kečupu sasmērēji? A? Stumais dēmons. Laikam dēmoniem iesaujam sacēri esams. Traknu un gaļu ēd visu laiku. A, nu, o, jē, bičas, man jāatveļ visi. E, nu, što zanā? Tas ir prosti negodīgi. Blīn, tas nebija Fedžo. Ai. Ej, nu davai, Fedžo, dod man spawnerus. Blēc, tas nav Fedžo, atkal jau. Stulbai sērčuks, es viņam atriebšos par šīs. Tā, davai. Come on. Fedžo, yeah, you're the man. Ok. Dod man spawners. Give me my spawners. Blē. Jo, nu, what the fuck, nu, es neko neceļu, nu. Es neko vēl pēc tam nesaprotu. Tik jopcīk violetā. Jopcīk gejiski zilā. Vienalga. Pati krāsa. O, vēl vien pacēli. Yeah, bitches. Tā. Nu? Nu, bļē. Davai. Šeit necenzēti būs. Pofig. Es tevi. O, man kāds viņš ir paslēpies jau. Es tāds. Es tā kā. Tikko padieras, es mainīju. Tāds laimīgs skatījus, lai viņš tam. O, jē, vēl viens. Nu, davai, cēlies. Jo, laikam, pilns inventārijas šiem sūniem. Labi, tie nav sūni, tā ir svēta lieta. Tas viņu pats Jēzus Kristus ir radījis. Tā, spawneri. O, jā, es tagad saprotu, kā viņš viņus met. Čink. Skolā. Kā liek mums rasēt. Mēs zem galdiem sākam masēt krēmu. Nu, es biju pirmais, bet nafi, kāpēc kaut kas pieskrēmu un savāc visu. Jopt vai. Tas nav normāli. Tāpat pēc šitā vajadzētu kā mapis ar ērbi, nu. Labi. Nu, davai, Fedžo. Nu, vēl kaut ko. Tas nav godīgi. Lol, bīpēj, tāds hļavšiks. Siekal, nu manē, nu. Jo, vipšie. Davai, treinā, iedomat kaut kādas spawnerīšas. Nezi. Tiesi žīts un ebrejs, kā es.
Давай. Давай, Димон. Ну вот ты шуй. Ну. Tas nav viņš, atkal kaut kāds zombijs. Kur tad tik daudz zombijs, pavadā? Tu viņš zombijs, tu zombijs. Tu zombijs, nezinu, kāpēc, bet labi. Tu zombijs. Oh, davai. Tā, laikam es nebitīs. Es neviņš džo.